Čau, te ir Alfs un Alise. Un šodien mēs mērīsim mūsu draudzību. Kas ir modas trends, kas Ralfam nepatīk? Okay. Šodien Ralfs rakstīja, ka es izvēlējos savai dzimšanas dienai tēmu glamour and glam un glitteri. Un Ralfs jautāja, lai aizdod kleitu. Tā kā es nezinu, varbūt viņam trūks kleitas skapī. Tas ir tas, ko es šorīt secināju. Ir kaut kāda stila, kas man pašam, tā kā, ko es neredzētu uz sevis, bet katram tas ir individuāli. Tāpēc to nu, nav īsti tāds, kas man nepatīk, kas vienkārši ir personi. Nu, tā kā katram tas personīgais stils, bet got stils. Jā, exactly. My thought. Ko gaidot, Alise būtu ar mieru stāvēt rindā 15 minūtes? Dzērienu, hotdogu vai tualeti? Dzērienu. Tualetēs pielīdz. Un īstenībā īsti atbildi, Alise negaidīt nevienā vietā 15 minūtes. Exactly. Nopietni. Ralfs bieži vien savā TikTok profilā gatavo. Kas ir kaut kas tāds, ko viņš pagatavot sava ienaidnieka bērēs? Pirmkārt, jāsaka tā, ka Ralfs neienīst, man liekas, tā no sirds nevienu, lai kaut ko gribētu iesmērēt. Tāpēc, ja viņam vajadzētu taisīt bērēm kaut ko garšīgu, nu, viņš arī taisītu kaut ko garšīgu, nesparas, ka tas ir ienaidnieka bērs, viņš uztaisītu varbūt ne savu mīļāko ēdienu lazaņu, bet nu, kaut ko tādu, tādu svaigu, nu, tādu, nu, kaut kāds dārzenīšu. Jā, bet ienaidnieku bērēs tas noteikti būtu bietes. Svaigas bietes. Ok. Nosauc trīs Alises girl math piemērus. Skaidra nauda nav īsti nauda noteikti, laikam, vai arī to bija otrādāk. Vai to teikšu. Tad, ja tu aizsūti atpakaļ lietu, un tu dabū naudu, tu esi nopelnījis naudu. Great success! Un kaut kas. Ja es uzvilku, pieņemsim vairākas reizes, jā, vienu item, tad... Jā. Tad katra reize ir tik, cik izdala reizēm, jā. Tieši tā. Vai Ralfs ir piedalījies randiņu šovā? Not that I know of. Es teiktu, nē. Es esmu. Vienreiz es piedalījos live Tinderī, kad man vispār bija attiecības. Tā kā, nu, jā, bija tāda neliela situācija. Kad? Tie čaļi gan izpabeigts, viņiem ir YouTube video vēl ar mūsu live Tinderī. Bet tikai pēdējā gada laikā? Tas bija, nu, kaut kad pēdējo divu gadu laikā. Gadu, jā, divu, jā. Ok, well, I don't know that. Cik video ir Alises TikTokā? Ak, tu Dievs! Es domāju, ka skaitlis ir sākot no 960 līdz 1300. Pagad tur jau... pagaidi. Kopā ar draftiem noteikti. Kopā ar draftiem turbūt 2000 plus. Bet, tu zini, cik tev aptuveni nebūt? Nu, cik tu teici? Nē, 900 man nav man zemāk. 465. Es vakar skaitīju. 688. Tas 688 tieši tik skaitīs. Nu, tieši tāds ir zene, es protams, tagad malacis tu uzvarēji. Nosauc divus raidījumus, norādījumus, kurus jāpiekopi cilvēkam, kurš vēlas dzīvot ar Ralfu. Ralfa ikdiena ir tādā. Es domāju, ka noteikti ir jāatcerās, ka viņš mēdz aizmirst lietas, tāpēc nevajag dusmoties. Un tad viss būs kārtībā vienkārši. Mēdz notikt kaut kādas, jā, tādas aizmāršīgas lietiņas vai arī nokavēšanās, tāpēc vienmēr 10-15 minūtītes vēlāk gaidīt Ralfs. Mājās vai citādāk. Nu, man liekas, Ralfs ir ļoti izpalīdzīgs, ja kaut kas būs vajadzīgs, viņš vienmēr palīdzēs un izdarīs. Un tad varbūt atcerēties tikpat daudz pretī dot, jo man liekas, ka Ralfs nekad neapstājas dot citiem. Noteikti, kā svarīgi, lai otrs cilvēks tikpat ļoti uztur kārtību kā es, vai nav tā kā tas, to es noteikti teicu arī toreiz. No kā sastāv Alises rīta rutīna? Tad šis īstenībā ir ļoti smieklīgi, jo daudziem varētu likties, ka Alise ir ļoti gara rīta rutīna, bet manuprāt, man ir rīta rutīna daudz garāk nekā Alise. Un tas ir atkarīgs no dienas, bet Alise noteikti pamodīsies, viņai noteikti vajadzēs brokastis, cevišķi kāds viņai tās uztaisīs.
Bet, ja viņai galīgi nav laiks, viņa alas pirmkārt gulēs līdz pēdējiem, cik viņa var gulēt. Jā, tas jā, ir svarīgi, lai miegs ir prioritāte. Šodien pietika 20 minūtes, lai aizskriet uz vilcienu no piecelšanās. Jā, tā kā citreiz viņa vienkārši gulēs, piecelsies, saģērbsies un dosies. Ja tādā rītā viņa pēc tam umgāti vai pa ceļam paņems smūtiju. Jā, to es paņēmu, jā. Jā, bet gan jau, ja tev būtu vairāk laiks, tad gan jau pamosties, paēd brokastis, iedzer... Varbūt ne kafiju, tēju. Gan jau uzkrāsojies. Jā. Kas ir viena īpatnēja lieta cilvēkos, kas Ralfam šķiet mīlīga, bet citi tam iespējams nepiekristu? Tam man būs jāpalīdz. Nu, pagas stop. Man ir jāpadomā. Tas ir noteikti sastīts ar rītiem. Tā kā, kad viņi guļ. Nē, tā jau būtu creepy lieta par mani. Nu, nekas man nepārsteigs vairs. Nē, es nezinu. Labi, man ļoti patīk cilvēki no rītiem, ja viņiem visiem tāds bišķiņ piepampuši seins, un tādi visi tādi... OK! Mīlīgi, saproti. Es saprotu! Un citiem cilvēkiem tāds tā kā, oh, kāds dievs neizlājies, piepampus, un tāds, jā. Oh, dievs tik fašisties no rītiem. Wow, nu, OK. Nu, OK. Pirms Alis uzsaka satura veidotājs karjeru, par ko viņa strādāja. Tātad. Tas bija ļoti, ļoti sen. Mēs vēl nebijām pazīstami. Un es biju ļoti maziņš. Trīs gadiņi! Alis strādāja? Es nezinu. Alis nestrādāja. Es nevaru iedomāties. Tu esi bijusi tā kā barista. Jā, nu, tā kā, jā ļoti labi. Es piestrādāju kaut kādā nometnē. Man patīk tavs virziens, bet nē. Tu tirgoji kaut kāds vai printeris? Jā. Printeris. Jā, es neko nezināju par viņiem. Tā kā es vienkārši tur stāvēju all pretty 7 stundas dienā vienkārši. Vai Rals kādreiz ir teicis, kad es esmu tajā kreklā, es gribu pats sevi? Es pieņemu, ka tu esi. Īpēc tās reakcijas. Jā. Okay, es tev vienu atcerēties, kurš no visiem krekliem tas ir, jo man tāda ir pāris. Kad es esmu tajā kreklā, man gribas pašam sevi. Un šodien es biju noskaņojies visu dienu sevi gribēt. Aha, pašu sevi es varu uzminēt. Tas baltais garām rokām. Nē. Okay. Tāds tums, es zinu, tas tumšs zils tāds. Viņš tāds kandalina, kandalina, tas vispār... Jā. Runājot par krekliem, man tev jādod tas zilais, kas ir no mūsu Shrek filmēšanas, tad viņi gribēja. Okay. Jā. Kā Alis izpratnē ir trīs sarkanie karogi vīriešos? Ak, Dievs, šis... Tikai trīs, jāsauc, nevar izvēlēties. Alis nestās citiem vīriešiem, viņi skatās tikai uz savu. Tā ir taisnība! Jā. Tad bet... sajūk, ka tu saki sarkasmā. Nē, tā ir taisnība. Es nezinu, kāpēc to pateicu sarkasmā. Es vienkārši domāju, tad, bet tāpat tu esi jau teiku stāstījusi par red flags vīriešos, jo mums šāds jautājums ir iebirst studijā. Ja viņam ir meitenes draudzenes, jā, definitely, jo tikai viņam var būt puises draugs. Tieši tā. Konstant maksāt. Alis var vienai samaksāt, bet par to arī pietiek. Bet nē, Alis īstenībā ir ļoti generous vienkārši, jā. Ne jau pret vīriet. Nu, ka man neļauj kaut ko. Jā, jo Alisai kaut ko neļauj, tas ir ļoti liels red flag. Tev paveicies, kad... kad man visu ļauj. Kad tev visu ļauj.